Re, viss ēters ir te! Ukrainas dienvidu pilsēta Mikolājeva joprojām ir frontes līnija un pēdējais bastions, kas notur krievu karaspēku no iebrukšanas Odesā un tālāk jau manās jūras ostu pārņemšanas. Apšaudes un bombardēšana tur notiek teju katru dienu un cieši dzīvojamie rajoni, veikali, arī slimnīcas. Ko nozīmē strādāt pastāvīgā baiļu terorā, to mūsu filmēšanas grupa Ines Strazdiņa un Ingus Graudiņš skaidroja vienā no apšaudēs cietušajām Mikolājevas slimnīcām. Tā bija nakts no svētdienas uz pirmdienu, kad pie Mikolājevas slimnīcas sprāga divi lādiņi. Vēl tagad asfaltā iedzītas šķēmbu pēdas, pagalmā postaža, bet ēkai vienā pusē pilnībā izsisti visi logi. Ludmila Senčuka ir neiroloģijas nodaļas vadītāja un izvadā mūs pa tukšajām palātām, kas atrodas ēkas cietušajā pusē. Te nav apkures, tā atslēgta, logi aizlīmēti ar plēvi, palodzes cietušas, tās būs jālabo, pacienti nogādāti infekcijas nodaļā, ko sprādzienu skāruši mazāk. Te grasījāmies taisīt remontu, visu sakārtot, bet tagad, protams, nav jēgas, jo visi logi ir izsisti. Te ar visiem rāmjiem izsituši. Ejam no telpas uz telpu un visur viens un tas pats – tukšums un posts. Ludmila Senčuka teica, ka viņa pati un citi mediķi jau diennaktīm ir bez miega, par spīti smagajiem apstākļiem turpina uzņemt gan ievainotos, gan cilvēkus ar insultu, visus, kam ir vajadzīga palīdzība. Darba apstākļi redziet, kādi mums – kā karā, smagi, bet mēs nepadodamies, jo mēs vienkārši esam atbildīgi cilvēki. Vēl vakar tepat nograndis vēl viens spēcīgs sprādziens, Ludmila stāsta, piebeidzot pāris vēl kaut cik veselos logus, gan viņas kabinetā, gan vēl citā palātā. Strādājam, ko vēl var pateikt, un ļoti gribam, lai tas viss beigtos. Mēs ļoti gribam atgriezties pie normālas dzīves. Gribam strādāt tā, kā agrāk palīdzēt slimniekiem, cilvēkiem. Gribam, lai šīs šausmas beigtos, jo tā dzīvot nevar. Cieši mierīgie iedzīvotāji, cieši slimnieki, cieši veci cilvēki, ciešam mēs. Katru dienu, ejot gulēt, lūdzam Dievu. Mīļais Dievs, kaut nu vismaz pamostos dzīvi. Parādiet, ka tā nav nekāda militārā operācija, kā Krievija apgalvo, bet tas ir īsts karš, Ludmila uz atvadām saka. Krievu karaspēks no Mikolājevas atrodas tikai 15 km attālumā. Artilērijas dunoņa dzirdām pastāvīgi un aizvien biežāk sprādzienu pilsēta plosa dienas laikā. Mikolājev jau tagad zaudējusi daudzus savus iedzīvotājus un daudz ir ievainoti. Vēl vakar divu cilvēku dzīvību dzisusi pareizticīgo dievnam priekšā. Ukraiņa armija turpina pretoties, bet iedzīvotāji būt stipri un gaidīt. Ines Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Mikolājevas, Ukrainā.